uzreiz pēc spēles droši vien vairāk negatīvs nekā pozitīvs, jo zaudēta spēle ir zaudēta spēle. Kā tu teici, 0-2 no 0-6, bet zaudējums ir zaudējums tāpatās, un jebkurš zaudējums ir rūgts. Kas pietrūka otrajā puslaikā, lai nospēlētu tieši tāpat kā pirmajā? Kodīgi sagot, es nezinu. Mēs otro puslaiku sākām, manuprāt, diezgan labi, bet pēc tam izskatās, ka mēs neesam, mums tās kvalitātes nav tik daudz, lai mēs spētu nospēlēt 90 minūtes vienā tempā un ar vienādu lielu intensitāti un sakot dažas naivas kļūdas. Un holandieši, protams, kā visas stipras komandas mūs sodīja un pēc tam jau principā spēle bija zaudēta. Kā ir spēlēt? Jūs tomēr ļoti daudz spēlēt bez bumbas. Un tā tomēr ir starpība. Holandieši tiešām kontrolē stipri vairāk bumbu. Vai tas kaut kā morāli negrāv komandu? Es domāju, tam mēs morāli bijām gatavi. Skaidrs, ka fiziski tas nav viegli visu laiku skraidīt bez bumbas, bet es domāju, reti, kur spēle. Mēs esam vairāk ar bumbu nekā pretinieks, tā kā tam mēs daudz maz esam pielāgojušies. Bet, kā jūs teicu, mums ir iespējas sodu sitienas celt sodu laukumā un mēģināt gūt vārtus. Mēs mēģinām sist pilnīgi nevietā pa vārtiem. Tā kā, nu, un holandieši mūs sodīja. Kā tagad skaties uz atlikušajām spēlēm? Tāpat kā līdz spēlēm līdz šim. Mēs centīsimies tā teikt, progresēt ar katru spēli. Varbūt, lai nav tā, ka mēs varam nospēlēt tikai vienu puslaiku, bet jau varbūt pusotru un divus. Un tā teikt, ar katru spēli kļūt par labāku komandu. Paldies, lai jums tas izdod. Paldies jums.